Re, viss ēters ir te! Un valdība plāno nākamu otrdienu lemt par energo cenu griestu noteikšanu. Ekonomikas ministrija izstrādājusi priekšlikumus par papildu atbalsta mehānismiem iedzīvotājiem dabas gāzes, centralizētās apkuras un elektrības cenu pieauguma apstākļos. Ekonomikas ministre šodien skaidroja, ka ministrija seko līdzi tarifu pieaugumam un redzams, ka apstiprinātie tarifi krietni pārsniedz prognozētos. Ministrijas iepriekšējās prognozes, ka tarifs sasniegs vidēji 150 eiro par megavatstundu ir pārsniegtas. Un tas nozīmē, daudziem nebūs iespēja apmaksāt apkuras rēķinus, tāpēc plānots noteikt lielāku atbalsta intensitāti. Tas, par ko mēs runājam šobrīd, tātad mehānisms, kā papildu atbalsta mehānismi centralizētai apkurei, dabasgāzei, elektroenerģijai, un tos ar mums šodien, ar šiem priekšlikumiem šodien mums iepazīstināja ekonomikas ministri. Un tātad valdība plāno pieņemt galīgo lēmumu tātad 27. septembrī un nākamo nedēļu veltīt tam, lai šos te visus priekšlikumus izvērtētu. Detaļas, cik lielam apjomam un kādi cenu griesti tiks noteikti, pagaidām vēl nav zināmas. Valdība jau iepriekš pieņēmusi atbalsta pakotni iedzīvotājiem un uzņēmumiem aptuveni 650 miljonu eiro vērtībā. Tomēr ir redzams, ka cenu kāpums turpinās.